Aizputs skolēnu jaunradas centrā īstā rosība sākas vakarpusē, kad stundas beigušās. Te skolēniem ir iespēja izvēlēties kādu no 16 pulciņiem, kur apgūt dažādas prasmes un iemaņas. Es uzskatu, ka tiešām mums ir ļoti plašas iespējas jauniešiem, bērniem, jauniešiem. Un tādēļ ir reizēm, kad viņi grib visos pulciņos, daudzos pulciņos un būtībā varbūt neaiziet nevienā. Vienīgais, tas ir ļoti labi, ka viņi pēc kaut kā pēc mēneša atrod savu īsto pulciņu. Tikai man tāda nelabvēlīga tāda tendence ir sāks radusies, ir, kad jau pamet pulciņu, pusgadā vai pusratā, jāsaka tā. Un pulciņu vadītājs jau ar šo bērnu ir jau rēķinājies. Un viņam gatavo un gaida vienu nodarbību, otru nodarbību. Un tā kā nepasakot, arī neatnāk uz šo nodarbību. Bet šeit es arī gribētu aicināt vecākus painteresēties, kādā interešu izglītības pulciņā nodarbojas un cik tas ir nopietni. Un tomēr arī ar bērnu parunāties, kad iesāktais darbs līdz galam ir arī jāpaveic. Šobrīd skolēnu un jaunradas centru apmeklē ap 270 skolēnu, kas esot ļoti labs rādītājs. Šajos te interešu izglītības pulciņos jau tas dalībnieks skaits jau mainās. Varbūt lielāks, varbūt kāds saprot, ka viņam šis pulciņš tā kā īsti neder un atrod kur citur, un tad līdz ar to arī pamainās. Bet es domāju, ka skaitlis 270, tas ir diezgan pietiekošs skaitlis. Nu, šajā te ēkā jau diezgan mēs visi satilptu, bet mums arī notiek nodarbības aizpats vidusskolas telpās, kā ģitāristi, kuri ir ļoti pieprasīti dažādos pasākumos. Arī valodas pulciņš arī notiek vidusskolā, tas ir spēlēts ar valodu un pirmskolas bērnu dejotāji, kur ir 60 apmeklētāji. Jau ierasts, ka mācību gada nogalē maijā tiek veidota visu pulciņu kopistāde muzejā. Šogad tā tiek plānota daudz plašāka, kā sava veida festivāls, kas pulcētu plašu apmeklētāju loku. Sāk Dremne, Edvīns Svēls, Aizputs televīzija.